Koks, filts, zīds. Tie ir materiāli, kuri dominē mākslas stacijā dubulti apkopotajā tekstilmākslinieces Baibas Osītes darbu izstādē. Tajā apkopoti gan pēdējos divos gados veidotie, gan senāk attīstītie darbi. Vecākais no tiem ir pat no 1993. gada. Turklāt izstādē dots noslēpumains nosaukums – Exodus. Šī tēma Exodus vai bēgšana vai iziešana no verdzības, ja? Un es redzu arī, kad katrai tautai savs laiks un arī robežas, kas ir dotas, ja, katrai tautai, kur mēs dzīvojam, runājam savā valodā, ja, attīstam savu kultūru. Un es redzu ar to paralēles, kas notiek, pieņemsim, šobrīd Ukrainā, kad viņi šobrīd cīnās par šo savu brīvību, par savu neatkarību, par savu cieņu citu tautu vidū. Ja, viņi to vienkārši izcīna, ja, ar ļoti smagā cīņā. Un tas arī, nu, es domāju, nevienu neatstāja vienaldzīgu. Ja. Turklāt izstādē redzamajos darbos šī tēma attīstīta atšķirīgos veidos. Gan glaznojumos uz zīda, pilcējumos, gan zīda izšuvumos uz sērkociņu kastītēm. Cilvēki ir ieslēgti savā kopienā, tā kā šajā sērkociņu kastītē, tā kā mēs tā kā dreifējam par šo pasaules okeānu, ja, un glābjamies varbūt katrs tur savā mājā vai savā valstī vai un tādā veidā tas bija, bet jūras tēma vienkārši ir aktuāla, tāpēc, ka mēs esam jūras krastā dzīvojam. Tāpat ir iespēja aplūkot arī Latvijā retāk redzētās mākslinieces gleznas, kas veidotas no koka gabaliņiem. Kuratoris prāt, tās savā ziņā atgādina Borisa Bērziņa darbus, kuri veidot ar krāsu stabiņiem. Līdzīgi, kā šajos darbos izmantot krāsainie kociņi. Lielisks ir viņas atradums. Tas ir atradums, kas jau parādījās 80. un 90. gadu mijā, šie kociņi, jūras izkalotie kociņi. Un ar šo zīmi Baiba ir izgājusi arī starptautiski, ir guvusi daudz starptautiskas balvas. Un tas notiek patiešām tādā profesionālā, klusā līmenī, un būtībā Latvijā nemaz to daudz nezinu. Kā mākslinieci atzīst, vairākas iedvesmas pie viņas nonākušas nejauši. Piemēram, viens filca darbs veidots no sagām, kas nejauši iegūtas no pansionātiem. Tā mākslā iedzīvojas arī sociāli jautājumi par aprūpu un tautas ekonomisko stāvokli. Izstāde mākslas stacijā Dubulti būs apskatāma līdz 18. augustam. Un Zvejnieks un Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.